ar apgalvojumu Latvā nevar izskaust vien pāris gados, klajā nākus integrētās audzēšanas skola. Organizējot seminārus visā Latvijā, tā iepazīstina ar skolas izstrādāto jaunāko integrēto metodi. Šī metode ir viennozīmīgi inicēta no Latvijas valsts meža puses. Viņi mūs pierunāja veikt šo izstrādi. Un mēs to 2013. Gadā darījām. Un 2014. Gadā mūs uzrunāja Eiropas Savienības konsorcijas, kur ir visas vecās vadošās Eiropas universitātes, un mēs esam tajā kā praktiķi. Trešdien seminārs notika Madonas novada Barkavas pagastā, vietā, kur latvāņu invāzija ir teritoriāli visplašākā. Tā skārusi aptuveni 1500 hektāru zemes. Šī latvāņu apkarošanas metoda unikāla ar to, kad viņa balstās uz principu, kad lielākais spēks ir daba pati, un mēs šajās invadētajās platībās paliekam atgriezties dabiskai, bioloģiskai daudzveidībai. Nu, ko latvāņi kā monokultūra izspiež. Līdz šim ierastākās metodes cīņai ar latvāni bijušas pļaušana, rakšana un miglošana, kā arī ganāmpulka laišana skartajās teritorijās un citas metodes. Taču neviena no tām nav bijusi pietiekoši efektīva. Barkavā, kā jau visur, ir visādas dažādas pamestas vietas, ir sevišķi, tur aktuāli ir pamestas mājas, pamestas kaut kādas darbnīcas un viss kaut kas tur, un to Latvāni jau tur ir nopļauj vai ko, es jau aug atkal, un neko tas nedo. Roundup indēju sākumā noendīja, teiksim, grāmalu roundupu, grāmala paliek pilnīgi bez augiem, tad aug visādi daži, usnis. Un tas pats latvāns vēl vairāk pieaug. Barkavietis Jūris Jūška, saskaroties ar latvāņu invāzijas problēmu gan savā saimniecībā, gan pagasta teritorijā kopumā, uzsver, ka aktuālākais ir atrast iespēju likvidēt latvāni grūtāk pieejamās teritorijās. Mana saimniecībā uz laukiem, kur es sēju un aru, latvāns vispār nav aktuāls, jo arot un indējot nekad es neaug arī. Bet visas problēmas ir, ka visas grāmalas, upmalas un mežmalas ir pilnas ar latvānu. Mežos un upmalās grāmalās tik nedrīkst vispār indēt un kaut kādā citādā veidā, es domāju, tur vispār nav iespējams tikt no tā latvāņa galā. Ļoti svarīgi arī zināt, kā ar viņiem cīnīties, jo, ja mēs to nepareizi darām, mēs bieži vien izdarām tā kā cīņa ar veidzernavām, viņi vienalga aug un viņi izplatās, un tad ir ļoti svarīgi arī kaimiņa būšana, jo tas latvānis pārkāp arī visas robežas. Gan pa grāviem, gan iet mežā iekšā. Kā uzsver lektore Inga Gaile, cīņai ar latvāni līdz šim pieļautas vairākas kļūdes. Cilvēkiem vienkārši pietrūkst zināšanas, jā. Gan ir par auga aizsardzību, gan par latvāņiem. Un mēs izējam cauri visām tām kļūdām, nu, kas ir darīts, kas latvāni savairo. Un tad mēs pienākam pie tā, kā labāk šo metodu izpildīt dabā, nu, ko darīt, lai tas dabas mehānisms iegriežās un ka daba atgūst pats savu līdzsvaru. Vienozīmīgi, kad latvāņu pļaušana latvāņu savairo. Latvāņa pļaušana apdraud arī cilvēka veselību un dzīvību. Ik gadu pie mediķiem vēršas desmitiem cilvēku, kuri gūši apdegumus saskaroties ar indīgo latvāņu sulu. Lai gan pieskaršanās latvāņiem nav sāpīga, tomēr to šūnsula saskaroties rādu, ultraviolēto staru iedarbībā rada apdegumiem līdzīgus bojājumus. Pļāvu nedaudz to latvānu ar izskapti un pat nesapratu, kurā mirklī uz rokas bija ticis, un tad ar kaut kāda divu mēnešu roka sulāja visu laiku, un pēc kaut kāda gada vēl uz kreisās rokas uzliku pulksteni, un atkal šulgas sāka veidāties, tad turēja pat pulksteni uz otru roku. Jo, teiksim, jā, tas ir nopietni to latvāni apdegt. Kādā auditorijā mums sēž tādi, kas ir 20-30 gadus pļāvuši, apdedzinājušies, un vakar mums bija cilvēki, kas reanimācijā gulējis pļaujot no tām sulām, un tā ir plaušu tūsku 3 dienas, jā, knapi pie dzīvības ticis atpakaļ. Latvānis, kuru 20. Gadsimta otrajā pusē no Kaukāza zemēm ieveda kā kultūraugu, šobrīd kļuvis par sērgu, kopumā izņemot vairāk nekā 10500 hektāru Latvijas zemes. Meklējot iespējas cīņai ar to, integrētās metodes seminārus kopumā apmeklējuši vairāk kā 350 dalībnieku no aptuveni 60 pašvaldībām.